Re, viss ēters ir te! No ražošanas atlikumiem par vērtīgu izejmateriālu. Bērza tās jaunajā Latvijas finiera ražotnē turpmāk tiks izmantota, lai ražot betulīnu. Tā ir balta pulverveida viela, ko iegūst no bērza tās. Šo vielu izmanto pārtikas bagātinātāju kosmētikas ražošanā un farmācijā. Iespējami arī citi pielietojumi par to visplašāk Iļas Kozina sižetā. 3, 2, 1, griežam, op! Tagad aplausi! Akciju sabiedrība Latvijas finieris ir ieguldījis apmēram 2 miljonus eiro jaunās betulīna ekstrakcijas jeb iegūšanas rūpnīcas betulīna lēba izveidē. Aptuveni pusi no investīcijām veido Eiropas nauda. Tas ir nozīmīgs ieguldījums Latvijas tautsaimniecībā. Atklāšanas pasākumā norādīja Latvijas finiera vadība. Un betulīns kā tikai piemērs no tiem jaunajiem produktiem, kuri nāks nākotnē ārā no, es ceru, ne tikai šīs pilotu rūpnīcas, bet arī no citām pilotu rūpnīcām, ies pāri nozares robežām, iesaistīs gan farmāciju, gan medicīnu, es pat nezinu, ko vēl viņi varētu iesaistīt, bet kopumā viennozīmīgi dos būtisku ieguldījumu tautsaimniecībai Latvijā. Betulīns ir balta pulverveida viela, ko iegūst no bērza tās. Šai vielai ir antibakteriāls īpašības. Jaunajā ražotnē ir ekstrakcijas laboratorija, reaktori, iepakošanas un uzglabāšanas telpas. Pašlaik galvenais izaicinājums ir atrast un piesaistīt klientus. Kad mums ir jāpierāda tam pircējam, ka tas ir labi, ka to var izmantot un ka tam ir nozīme un ka tas rada pievienoto vērtību un ka tas ir nācis no dabas un ka tas ir dabīgs. Tas ir tas izaicinājums. Viens ir tagad uztaisīt šo te pilotu ražotni. Mēs iegūsim līdz 6 tonām produktu, bet tas nākamais etaps ir šie te tirgus. Betulīna izejvielu bērza tās ir pārdot klientam Vācijā. Latvijā betulīna izmanto uzturu bagātinātāju ražošanā un vienlaikus notiek sarunas ar vietējiem kosmētikas ražotājiem. Taču, lai ražotne varētu darboties ar pilnu jaudu, ir jāpabeidz certifikācijas process. Mēs esam gatavi ražošanu paplašināt, jo šobrīd mēs izmantojam mazāk kā 5% no mūsu teorētiskās jaudas, līdz ar to mums ir iespēja sameklēt jaunus klientus vai pieaicināt sadarbības partnerus un palielināt savu ražošanas apjomu. Nākotnē betulīnu var piedāvāt arī farmācijas uzņēmumiem, taču certifikācija šādiem nolūkiem ir ilgāka, atzina Ciems. Pētījumi par betulīnu izmantošanu turpinās. To varētu izmantot arī ūdens izturīgu plēvju ražošanā. Ilja Kozins, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.